Tas ir kaut kas citādāks nekā parasti, pēc tam, laikam, būs interesanti. Būs interesanti arī skatītājiem. Tas ir tas adrenalīns stāvēt blakus, tas vairs nav, ka tu esi tikai viens. Ļoti azartas formā, bet es domāju, būs interesanti šodien. Un grītam zvejniekam. Žaks skeda tagad zilajā pusē un dāvis ir zvejnieks sakarējā. Probi vēl ir vēl šāds, vēl viņš var paspēt, taču izskatās, ka nē. Taču nē, Liera Bondarē, numur viens, uzvara. Līdzīgs, ļoti līdzīgs, protams, nē, diemžēl, Žanete krīt. Evelīnai visu labi līdz pat galam. Žaks Gedra pa divām simtaļām. Jā, Roka Zavečkas izvelk vinni pirmajā braucienā. Miks Zvejnieks 41 simtaļa. Jā, Miks Zvejnieks izrauj vinni, divu Zvejnieku fināls. Uzvaru izrauj Žanetei. Pazais finālis sāpjot. Evelīna Gasūna, uzvar pirmajā braucienā. Un Gedra, trešā vietā, mājas trasē. Mazajā finālā Žaks Gedra, trešā vietā, Baltiskals paralēlais slams. Kristaps Zvejnieks uzvarētājs paralēlais slalomā. Bet, protams, ka nebija viegli, jo bija ļoti sīvas konkurences, gan Evelīna Gasūna un visas pārējās. Tas ir liels pēc, ka es sīga cīņa bija ar visiem, tas jau bija skaidrs. To jau sajūt arī norinā, iepriekšējā Baltiskās sensijās pārējās slalomā. Tā kā, es zināju, uz ko pacīnties. Bija. Žanete Gedra, trešā vietā! Evelīna Gasūna, otrā vietā! Pirmā vieta! Lienai Bondarē! Un vēlreiz ovācijas lūdzu ātrākajām braucējām paralēlais slaloms! Trešā vieta! Žaks Gedra! Kristaps Zvejnieks! Un vēlreiz lūdzu milzīgas ovācijas! Tā lai dzird, ka Lietuvā, gan Igaunijā ātrākajiem paralēlā slalomā vīriem! Es uzskatu, ka ļoti, ļoti izdevušās saimniecības. Tā visa kompānija, visi cilvēki, visi gaisot, viss tik brīnišķīgi norganizēts un tāds prieks. Pirms pašu startas parasti man ir tāds rituāls, kad es iesildos kārtīgi visu presu, muguru un kā iekšņas āriņas, es tā saucam. Es esmu gan ievērojis, ka es vienmēr velku kreiso kāju pirmo, tā kā zāba kā. Bet es nezinu, vai tas ir tā līdzene. Latvijai mēri baigi forši. Tā sezona sanāk ļoti sarežģīta un gara un ļoti daudz atrodas ārpus Latvijas, tā kā vienmēr atrodas Latvijā un pēc tam vēl saimniecībās kopā visiem draugiem un paziņām baigi forša sajūta.
ļoti pozitīvas. Tiekamies pikā!